2012. gads, 21. janvāris, es nopirku sāli. Pēc reizgadā pēc sāli. Vai reiz divos gadus, tīs nezinu, jā. Parasti, iepriekš reiz, kad es pirku sāli, man saplīst sāls trauks, un man dzīvi pirku otrreiz sāli. Vispār, magās tajā paša dienā vai nākamā. Vai es sanācu jūcīgi, sanācu, bet nekās. Šoreiz es nopirku sāli, un es pārbaudīšu, iedušu ar blogā, noteikti, es nopirku sāli. Vienkārši tas par sevi vajadzīgs. Tā. Un iebiram sāli traukā. Teikti tik daudz. Un tad, var teikt, salīdzinot ar viņiem ar saviem senčiem, jā, viņi pēk. Vai 8 vai 12 kilogramu sāli gadā. Ne, gadā vai mēnesī, henuzīm, ne, viņi ļoti daudz salvēt. Mēnesī ne, bet gadā pēk 12 kilogramu. Tas ir viņi kilogramu apēdu, mēnesī apēdu sāli apēdu kilogramu. Es 20 kilogramu apēdu gadā. Nu, tas tā, nu, es sevišķi to, ka es diezgan daudz ēdu mājās, stājas mājās. Un tad uz tā fona, jā, nu, tas arī varbūt ir, nu, gaļas, kaut kāda gaļa, vēl varbūt es apēdu pusotru kilogramu gadā. Tas ir viss mans sāls patēriņš. Sāls kā narkotika. Es esmu sāls, šitā narkotika, kas saucās sāls, natrija klārs, ar ko es dažreiz tīru zobus, jo man patīk nav alerģija, un es kalvēju kaklu klamnangīnu. Tā ir vienīga narkotika, ko es lietoju šādā daudzumā. Cukurs man iet, mēram, kilograms 3 gadus. Un tas tikai tik daudz, cik draugi atnāk dzertēji. Un kafīnu, bet daži draugi dzert arī cukuru, tāpēc cukurs man stāv. Tikai kā otra narkotika, kur arī lieto mājās sarīkšā. Un trešā narkotika bija balzāms, to es lietoju mazāk pa kilogramu gadā.